Čaki, kurš tur guļ? Čau, Čaki, Marta tev grib redzēt. Ejam, Čaki, ārā, spēlēties. Ejam, Čaki, nāc. Ejam. Nāci. Ejam. Ejam. Jā, spēlēties. Labi, es iedošu vectētiņam, jā? Ko, Marta, gribi? Ko? Ā, forši, vai ne? Es iedošu vectētiņam. Kas ar mani runā? Kas ar mani runā? Čakīs, ko ir žaktā? Tu šņorē iekšā. Robērts jau nerunā. Nu, Robērti. Es dzīvoju ar Čakīju. Čakīs man iekod un vairs neko. Ko? Imars tagad filmē un tev parādīja savā. Imars tagad filmē. Redzi, Čaki, es atnāks. Redzi, ka nāk. Man koš kājā. Iedoļam tu ēdi, lai paspēlē. Pakoši. Rakoņš, viņš traks kodējais ir. Roberts arī kož Martē, vai ne? Roberts arī kož Martē, vai? Reku, aizskrēja mirdzītē. Kož mirdzē somā. Apskaties, viņi dusmas, kur neredz, es pēc tam rādīšu. Vēlāk, tu redzēs, mirdzītē ņem somnos. Dusmīgs. Trākais asins suns. Mirdzītē jāk, es jau somnos. Nav, kur žūrēs no variāna. Nē, zūrēs, kā tas nesaplēs somnos. Čaki, nedrīkst! Ado! Šurvāc! Nedrīkst! Sakod? Nē, tik traki nav mani labi soma. Nē, bet tas tik bija šausa, ne? Tagad sēž, nu, ka neko nezināt. Es nebūtu tīgs, man, es esmu viņam augstu. Eki, jau ir virsokā. Mam bēd!